Čau, mīļie! Šodienas dotas interesantā piedzīvojumā. Došos ceļā uz Viļņu, kur notiks Balmain un L'Oréal pasākums, kur viņi prezentēs savu sadarbībā radušos kosmētiku. Tas būs ļoti interesants pasākums, dodos ar autobusu kopā ar citiem blogeriem no Latvijas un gribu parādīt jums, kas ir manā koferī, ko ņemšu līdzi. Tad manā ceļojuma summā ir drēbes vakara, viens bikses un viens svārks, nevar izdomāt, vai vēl svārks vai bikses vakarā. Tad ir drēbes rītdienā, kurām vēl mājās, un tad ir kosmētika dekoratīvās maciņš, kopiešās kosmētikas un matlīdzekļu maciņš, matu pāni, divas dažādas paletes. Acānām nevar izdomāt, kuru būs labāk vakarā krāso, aksesuāri, auskari un zābaciņi, ko vilkt vakarā. Un šīs ir lietas, kas iesmanā kosmētikas maciņā. Ņemu līdzi čīm lokšķēras, tangle teaseri, pilotu sveikē ar zūmu birsti, zūmu diegu un zūmu pastu, divas maskas, akciju vienu sejai, sensibilu laitu krēmu labiju darmas, tā kā man ir daudz pumpu, tad ņemšu līdzi taisko kēļiņu un klīnīti līdzeklī pumpā, vietojumu sūdītī, labi arī acu krēmu, rojālu sarmiņu, čī matoku un čī aizsargājušo līdzekli pret karstumu. Nu, ko esam iekāpjuši komfortablajā Luxus Express autobusā. Esmu satikusi pārējos Latvijas vlogerus un influencerus. Hello everyone! Hi! Un esam ceļā uz Viļņu. Nu, tūlīt dosimies īstenībā, mēs vēl neesam izbraukuši no autoostas. Pa ceļam skatījos seriālu Blacklist un ēdu līdzpaņemtās pusdienas. Kvinoju ar turku ziņiem, granātā obols ēglām un avokādo. Nu ko, esmu atbraukuši uz Radisonu, kur mēs izpaliekam. Nu ko, jādodas iečekoties. Ierodos istabiņā un skatos, ka uz galda jau ir pārsteigums no L'Oréal. Tas tik sasvirtnieks. Un cik superīgi maisiņā ir ar roku rakstīta zīmīte un dažādi jauni kosmētikas produkti. Šajā tēlu L'Oréal dāvaniņā ir trīs foundation stiki. Tātad trīs dažādos toņos. Viens ir naturālais tonīts, kuru var izmantot kā tonālo krēmu un pārējos var izmantot kā shaping rīkus. Tātad gaišāko liekot vietās, kur mēs vēlamies izgaismot, un tumšāko liekot vietās, kurās mēs varam tā kā panākt šo shaping un dziļuma efektu. Un tad vēl divi primeri. Viens primers ir tā kā luminizējošs, padara ādu mirdošu, un otrs ir tāds, kurš samazinās poras. Un pirms lielā pasākuma, protams, ir kārtīgi jāiestiprinās, tāpēc pasūtīju kaut ko garšīgu, paēst sev uz istabiņu. Un tās mums tā ir. Tās gārni. Šeit, protams, es mēģināju slow motionā ielikt gultā un izlēju kolpa visu gultu. Nu, kam negadās. Paēdu pusdieniņas, pārbaudīju ēpasts un tad jau es biju gatavs sākt taisīties vakaram. Pēc šī timelapse es pieķēru, cik daudz laika patiesībā krāsojoties es pavadu telefonā. Nu ko, esmu gatava, sāposusies vakaram un dodos uz Balmain un L'Oréal prezentāciju. Mētenes jau ir ārā un gaida. Pasākums arī ir beidzies. Tas bija ļoti interesants un ļoti priecēja, ka viņi mani uzaicināja šo fantastisko pasākumu. Bija trīs dažādas istabas. Bija tā kā džungļu, bija tā kā rokstāri un bija tā kā šikais stūrītis. Tā kā visu, ko varēja izbaudīt, kā jūs redzējāt, gan čūsku, gan fotostūrīti, gan
šo rock mūzikas piesitienu. Nu, ko paldies, ka skatījāties, cerams, ka jums patika šāda veida vlogs par pasākumu, kurus apmeklējums patika, tad spiediet like, spiediet subscribe un noteikti dodiet man ziņu komentāros, jums patika šāda veida video. Paldies, līdz nākamajai reizei. Atā!